Re, viss ēters ir te! Un daudzi tehniskie palīgi līdzekļi jau ir pieejami un tos apmaksā valsts, bet ko paredzēts iegādāties par labdarības maratonā dot 5 saziedoto, to skaidroja Dāvids Freidenfelds. Nav noteikts, kam tieši jāatvēl ziedojumi. Tie tiks izmantoti visam, kas var ikdienas gaitas padarīt kaut nedaudz vieglākas. No plašākas durvju ailes uz virtuvi līdz īpašam ratiņkrēslam. Invalīdu un viņu draugu apvienība Apeirons meklēs individuālus risinājumus un ziedoto naudu piesaistīs, ja konkrēto lietu nesedz valsts finansējums. Šeit varētu būt visdažādākie pielāgojumi mājai, kas ir nepieciešami, lai tiešām turētu izkļūt no mājas ārā, lai turētu normāli pārvietoties kaut kur, lai turētu normāli dzīvot. Te viss atkarīgs no tā, kas tam cilvēkam ir vajadzīgs un kādi tie pieteikumi ir. Tā var būt lēzenākas apmales piebetonēšana un dārga dzirdes aparāta iegāde. Pacēlāji, uzbrauktuvi, varbūt tualetes aprīkojums, jo arī ir ļoti svarīgi, lai būtu tualetes aprīkojums. Cilvēkam ar redzes traucējumiem tie ir Braila rinda, speciāls lasītājs vai dzirdes pastiprinātājs, speciāli izskatējumājums ortozes vai arī tādas protēžas, kur valsts finansē tikai daļu un cilvēkam pašam jāpiemaksā, piemēram, ir 2000 eiro. Nu, cilvēkam ar invaliditāti tā ir nepaceļama summa. Arī ortozes maksā no dažiem simtiem līdz vairākiem tūkstošiem eiro, bet, piemēram, pacēlāji izbūvi kaut līdz otrajam stāvam var izmaksāt pat pāri 10 000 eiro. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.